Krāsainu gaismu spēles, kas savieno seno Kuldīgas Velbju tiltu ar Eiropā platāko ūdens kritumu, putojošā straume iezaigojas dzeltenos, violetos, zaļos, sarkanos un zilos toņos. Šis bija viens no pasākumiem Kuldīgas restorāna nedēļas laikā, tā kā šī gada restorāna nedēļā uzsvars tika likts uz kaņepes daudzveidīgo pielietojumu un vērtīgajām īpašībām uzturā, tad arī gaismas tēli sasaucās ar šo tematiku. Patīk. Nu, vienkārši pašlaik ļoti skaists, tas ūdens ir tik daudz un tik balts. Un tas jau pastiprina arī visu to izgaismošanu. Tā mēs te runājam, ka varētu būt vienmēr piesaistīt turistus ļoti daudzi katru. Nu, būtu kādu laiku, kādu mēnesi, divus šitādu izgaismošanu vienmēr. Īstenībā man pat patīk. Laikapstākļi nedaudz traucē to šovu saskatīt kā tādu, bet ideja kā tāda man liekas tiešām lieliska. Piemēram, reiz gadā kaut ko tādu redzēt Kuldīgā, tas ir fantastiski. Jāteic, ka vakars nelutināja ar laikapstākļiem. Ir plus un ir mīnus. Plus noteikti ir tas, ka gaismas stari miglā, dūmos, lietu un sniegā, viņi zīmējās, viņi veido kaut kādu efektu. Mīnus atkal, ka mēs pazaudējam diezgan lielu gaismas jaudu, un paralēli tam jāreģinās, ka prožektoru lēcas un tā tālāk, ja viņas ir mitras, viņas to gaismu nedod cauri tik daudz, cik gribētos. Pasākuma organizatori atzina, ka ideja par Vēnes Rumbas regulāru izgaismošanu kaldināt no pērnā gada vasaras. Neviens vien turists atzins, ka Rumba ir skaista, bet diennakts tumšajā laikā tikai dzirdama. Meklēti dažādi tehniskie risinājumi izgaismošanai, restorāna nedēļas laikā tā izveidot kā izmēģinājums. Būvaldē šie tehniskie risinājumi jau tiek rasti, un nu, jācer, ka viss izdosies, ka jau uz vasaru, vasaras vakariem jau būs iespēja Rumbu ne tikai dzirdēt, bet arī redzēt. Mēģinājumi izgaismot Ventes Rumbu bijuši arī agrāk pērnā gadsimta 60. Gados. Gaismas instalācija bija skatāma arī uz Alekšupītes ūdenskrituma. Ieva Benfelda, Lāns Pešavits, Skrundas televīzija.